vēlreiz atgriežos debesīs, kurās paskatāmies, un lai kāds man tagad iestāst, ka tomēr tas varbūt ir dabisks tāds veidojums, tāds savilktas strīpes, redzam lidmašīnu savilktas strīpes, un kā tas viss tur izskatās, un kā viņas velk vienmēr tikai tā, lai, tādā virzienā, lai vējš viņas izklīdinātu, un kā izskatās šobrīd vakarā, kad vējš klīdina. Trašu pēdas arī redzams, un lūk divas tās resnās, tumšās, vēl kā tādas, kā tāda makaroni, ķīmiskie debesīs savilkt. Iestāstiet, ka tas ir dabiski. Prezidenti Bērziņa iestāst, man Āboltiņas kundze iestāst. Nacionāla apvienība iestāstiet man, ka tas ir ok, kas jums virs galvām notiek jūs debesīs, kas viss piedara Latvijai. Nu, cik ilgi mēs tad gaidīsim, atbildi no kā un kas to visu dara. Lūk, kur tā viena mazā trasīta tievā pēdējā laikam vilktākas aiziet, kā tāda aste kaut kādam tādam dzīvniekam. Ja būtu melns, varētu nosaukt par velnu.